2023. gada septembrī Saeimas deputāti ar balsu vairākumu pieņēma interesantu normu imigrācijas likumā, kas tika vairāk kārtīgi grozīts jau pirms tam. Attiecīgi viņi paredzēja, ka no 1. janvāra tiem cilvēkiem, kuri izpildīs visas šī likuma prasības un laikus iesniegs dokumentus jaunajām uzturēšanās atļaujām, ar jaunā gada sākumu anulēs uzturēšanās atļaujas. Viņi absolūti nepārprotami neparedzēja, ka izveidosies situācija, ka kaimiņiem nāksies maksāt par komunālajiem pakalpojumiem, ko izmantos šie cilvēki. Jo lūk, kāda ir situācija. Ministru kabineta noteikumi numur 1013 nosaka, ka par tādiem pakalpojumiem, kā ūdens starpība un atkritumu izvešana, maksu nosaka balstoties uz deklarēto cilvēku skaita. Tas ir, jo vairāk cilvēku ir deklarēts konkrētajā īpašumā, jo lielāka maksa ir noteikta šī dzīvokļa iemītniekiem. Un tagad lūk, kas sanāca. Tūkstošiem cilvēku, starp viņiem ir arī tie, kas nokārtoja valsts valodu, ir arī tie, kas nenokārtoja valsts valodu, bet tik un tā viņi visu izdarīja pareizi, iesniedza dokumentus likumā noteiktajos termiņos. Viņiem tika anulētas uzturēšanās atļaujas līdz brīdim, kamēr izskata viņu dokumentus, un kopā ar to anulēja arī dzīves vietas deklarāciju. Tātad viņi izmet atkritumus, lieto ūdeni, bet par to viņiem nevar noteikt maksu, jo uzturēties Latvijā viņiem it kā atļāva, bet deklarācija ir anulēta. Sanāk, ka cilvēks fiziski pastāv, pakalpojumus viņš lieto, bet maksu par to noteikt nevar, jo juridiski šī cilvēka nav. Un tik pārdomātu likumu mēs saņēmām no Saeimā sēdošajiem profesionāļiem. Pēc maniem datiem runa iet par vairākiem simtiem cilvēku manā pilsētā Daugavpilī. Ja šis cilvēks ir bijis vienīgais deklarētais konkrētajā īpašumā, tad maksu no viņa iekasēs tik un tā. Bet ja konkrētajā dzīvoklī ir deklarēta ģimene, un šīs cilvēks bez uzturēšanās atļaujas ir tās loceklis, tad šī ģimene saņems mazāku rēķinu, bet atlikusī summa tiks sadalīta starp visiem šajā mājā deklarētajiem cilvēkiem. Jā, šī summa nav liela, bet pats fakts, rēķini par komunāliem tik un tā jau ir kosmos, un te vēl jāmaksā par kaimiņu bez uzturēšanās atļaujas. Jāsaka paldies Jānim Dombrovam un viņa domu biedriem. Sākumā mēs maksājām par karu Ukrainā, tagad vēl samaksāsim par viņa politiskajiem rusofobajiem saukļiem.